Desmitā nodaļa. Ceļojums uz Elandi. Svētdien, 3. aprīlī. Nākamajā rītā meža zosis nolaidās uz kādas piekrastes salas paganīties. Te viņas satika dažas lauku zosis, kas ļoti brīnījās sastopot savas radinieces meža zosis, kuras parasti neuzturas jūras tūmā. Lauku zosis bija ļoti ziņkārīgas un nerimās, iekams akatām nepastāstīja, ka viņām seko lapsa smirre. Tad kāda lauku zosis, kas pēc gadiem un piedzīvojumiem līdzinājās akai, teica meža zosīm. Tā ir liela nelaime, ja lapsa izdzīta no savas dzimtenes. Viņa droši vien turēs vārdu un sekos jums līdz pašai labzemei. Jūsu vietā es neceļotu uz ziemeļiem pāri Smolandei, bet gan laistos ar līkumu pār Elandi, lai smirre galīgi pazaudē jūsu pēdas. Un ja pavisam gribat nozust no viņas acīm, tad jums dažas dienas jāpavada šīs salas dienvidos. Tur jūs bagātīgi atradīsiet gan labu barību, tā arī labu sabiedrību. Nožēlot jūs to nenožēlosiet. Šis padoms tiešām bija labs un meža zosis nolēma tam klausīt. Maltīt ieturējušas tās devās ceļā uz Elandi. Neviena no viņām tur vēl nebija bijusi, bet lauku zosis bija aprakstījusi visas ceļa zīmes. Meža zosīm esot jālaižas uz dienvidiem, lai nokļūtu uz lielā putnu ceļa, kas vijas gar Blekingas krastu. Visi putni, kas pārziemo Ziemeļjūras krastos un pavada vasaru Krievijā un Somijā, laižas pa šo ceļu un apmetas atpūsties Elandē. Meža zosīm nemaz nebūšot tik grūti ieturēt ceļu virzienu. Šajā dienā bija pavisam rāms un silts laiks, gluži kā vasarā. Vislabākais kādu vien varēja vēlēties ceļojumam pa jūru. Tikai debesis nebija gluži skaidra, bet mazliet apmākusies un pelēka. Šur un tur lieli mākoņu vāli slīga līdz pašam jūras līmenim aizklādami skatienu. Kad ceļotājs atstāja aiz muguras šēras, jūra viņu priekšā bija tik gluda kā spogulis un zēnam likās, ka zeme apakšā pazudusi. Tikai mākoņi un debesis visapkārt. Viņš ciešāk apķērās zostē viņam ap kaklu, jo reiba galva. Tā vien likās, ka viņš nespēs noturēties un novelsies zemē. Bet, kad viņi sasniedz lielo putnu ceļu, kļuva vēl ļaunāk. Bars laidās aiz bara, visi vienā virzienā pīles, meža zosis, gāgas, melnās pīles, gauras, nirras, raudavas, prīkšķes, jūras teteri. Kad nuzēns raudzījās lejup, viņš redzēja, ka jūra atspoguļo visus putnus, kas likās laižamies ar muguru uz leju. Nilss bija tik apjūcis, ka nemaz par to nebrīnījās, jo vairs nezināja, kas atrodas zem un kas virs viņa. Putni bija noguruši un ilgojās tikt pēc iespējas ātrāk uz salas. Neviens neiesaucās un arī neteica jautra vārda. Tas viss likās tik neparasts un savāds. It kā mēs būtu atstājuši aiz sevis zemi, un tagad laistos iekšā debesīs zēns sevi prātoja. Visapkārt nebija redzams nekas cits kā vienīgi putni un mākoņi. Beigu beigās viņam likās gluži dabiski, ka viņi lido uz debesīm. Tas zēnu uzjautrināja, un viņš pats sev jautāja, ko gan tur augšā redzēs. Pēkšņi viņš jutās gluži brīvs no reiboņa sajūtas un doma, ka tagad lidot tieši iekšā debesīs, darīja viņu pārlieku laimīgu. Piepeši viņš izdzirda dažus šāvienus un redzēja paceļamies divus mazus dūmu mākonīšus. Putnos sacēlās liels nemieris. Šāvēji laivās tie kliedza. Laidieties augstāk! Nilss ieraudzīja, ka viņi vēl joprojām lido virs jūras, bet nepavisam nav debesīs. Lejā uz ūdens šūpojās vesela rinda laivu ar medniekiem, kuri raidīja šāvienu pēc šāviena.
Pirmais putnu bars šāvējus nebija laikā pamanījis un lidoja zemu. Vairāki tumši ķermeņi iekrita jūrā. Pakaļ palicēja pavadītos sāpīgiem kliedzieniem. Nilsam, kas nu pat šķita esam debesīs, tas bija tik savādi dzirdot šo sāpju un baiļu kliedzienus. Aka ātri uzlaidās vēl augstāk gaisā, un meža zosis lielā steigā devās tālāk. Zosīm šoreiz laimējās, skroš un neskārtas tās traucās tālāk. Tikai zēns nevarēja vēl attapties no notikušā. Kā gan iespējams, ka cilvēki šauj uz tādiem putniem kā Aka, Iksi, Kaksi, Zostēviņš, visas citas zosis? Tiešām cilvēki nezin, ko tie dara. Tālāk atkal bija rāms un kluss gaiss. Daži noguruši putni sauca reizi pa reizei, vai jau drīz nebūsim galā? Vai jūs esat pārliecināti, ka esam uz pareizā ceļa? Uz to barvede aizvien atbildēja. Mēs laižamies taisni uz Elandi. Mēs laižamies taisni uz Elandi. Meža zosis bija nogurušas, un niras palaidās zosīm garām. Nesteidzieties jau tā, pīles tām uzsauca. Jūs apēdīsiet mums visu. Pietiks ir jums, niras atsaucās. Sala vēl nebija redzama, kad sāka pūst vieglas vējš, nezdams sev līdzi it kā baltus lielus dūmus, gluži kā kaut kur plosītos ugunsgrēks. Tikko putni to pamanīja, tie kļuva bailīgi, nemierīgi un pātrināja gaitu. Tas, kas šķita kā dūmi, nāca arvien tuvāk, bija gluži balts un mitrs un beidzot galīgi apņēma putnus, un zēns saprata, ka tā ir bieza, balta, mitra, migla. Kad migla tā sabiezēja, ka vairs nekā nevarēja saredzēt, putni sāka izturēties gluži kā negudri. Visi, kas senāk bija laidušies priekšzīmīgā kārtībā, tagad miglā sāka cits citu ķircināt, kaitināt. Tie laidās krustām šķērsām, lai apmulsinātu cits citu. Uzmanieties, tie sauca! Jūs laižaties lokā vien! Tā jūs nekad nenokļūsiet Elandē! Putni ļoti labi zināja, kur atrodas sala, bet tie darīja visu, lai citi zaudētu galvu. Raugieties taču uz melnajām pīlēm, atskanēja miglā. Viņas laižas atpakaļ uz Ziemeļjūru. Uzmanieties lauku zosis, kāds sauc no otras puses. Ja jūs turpināsiet tā laisties, tad nokļūsiet Rigenē. Tiem putniem, kas jau bija pieraduši pie šā ceļa, nedraudēja nekādas briesmas, bet meža zosīm klājās grūti. Daži šķelmi drīz vien manīja, ka viņas labi nezin ceļu, un nu tie darīja, ko vien varēja, lai meža zosis apmulsinātu. Kur jūs laižaties, labie ļautiņi, sauca kāds gulbis, un ar nopietnu, līdzjūtīgu seju laidās Akai klāt. Mēs dodamies uz Elandi, bet vēl nekad neesam tur bijuši, sateica Aka, domādam, ka uz šo putnu var paļauties. Tās nav labi, gulbis atbildēja. Jūs esat uzvilinātas uz nepareiza ceļa. Jūs jau laižaties uz Blekingu. Nāciet man līdz, es jums parādīšu īsto ceļu. Viņš aizlaidās, un meža zosis tam sekoja. Kad gulbis bija viņas tik tālu aizvedis, ka tās vairs nespēja sadzirdēt neviena sauciena, kas atskanēja no putnu ceļa, viņš pazuda miglā. Nu, meža zosis laidās krietnu gabalu uz labu laimi. Bet tikko viņas atkal atgriezās pie pārējiem putniem, tā viņām piebiedrojās kāda pīle. Labākais būtu, ja jūs tagad nolaistos ūdenī, kamēr migli izklīst, viņa sacīja. Var jau tūlīt redzēt, ka jūs vislabi nezināt ceļu. Putnu melīgās valodās klausoties Aka gandrīz vai apjuka. Cik Nils varēja nojaust? Viņi krietnu laiku lidoja lokā vien. Uzmanieties! Vai tad jūs neredzat, ka lidojat vienīgi augšup un lejup, uzsauca zosīm kāda nīra, lielā ātrumā lidojot garām? Tīri neapzinīgi Nils ciešāk apvīja rokas zostēviņu Mārtiņa kaklam.
Viņš jau sen baidījās, ka nokritīs. Nevar zināt, kad zosis būtu sasnieguši savu ceļa mērķi, ja tālumā neatskanētu dobišs lielgabala šāviens. Nu, aka izstiepu kaklu, spēcīgi sasita spārnus un droši laidās uz priekšu. Tagad viņa zināja, kurp doties. Lauku zosis bija tai piekodinājusi neapmesties salas dienvidgalā, tāpēc, ka tur cilvēki nostādījuši lielgabalu, ar kuru šaujot miglā. Tagad viņa zināja ceļa virzienu, un nu neviens vairs nevarēja to pievilt.